Re, viss ēters ir te! Bet pirmie apkuras reiķiņi šajā sezonā vēl tikai gaidāmi un lielākajai daļai iedzīvotāju pārsteigumi nebūs. Tie būs tādi paši kā pavasarī. Arī vidējais siltumenerģijas tarifs Latvijā ir kāpis salīdzinoši nedaudz – par nepilnu eiro par megavatu stundu. Taču ir pašvaldības, kurās iedzīvotāji par siltumu maksās gandrīz div tik vairāk. Kuras apdzīvotās vietas tās ir, sīkāk ir gatavs stāstīt Laura. Jā, tiesa, vidējā temperatūra slimnīcā, ja tā var teikt, nešķiet tik satraucoši, jo pieaugums caurmērā nav tik liels, taču atsevišķās pašvaldībās gan, var teikt, sasniedz īstu cenu drudzi. Un arī tarifa atšķirības starp pilsētām ir ievērojams pat vairāk nekā divas reizes. Bet jāsaka, ka 74% sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas regulēto siltuma apgādes uzņēmumu tarifi nemainās. Tās pilsētas un novadīja šajā kartē ir iezīmēti zilā krāsā. Tātad, ja jūsu dzīvesvieta šajā attēlā ir zilā krāsā, pārsteigumu nebūs. Ja zaļā krāsā, tas nozīmē, ka jūs gaida priecīgas ziņas, jo tarifs ir samazinājies. Un tā tas ir 14% gadījumu, bet 12% gan tarifs aug un šīs pilsētas novadi un arī ciemi ir iezīmēti violetā krāsā. Bet tagad par visu pēc kārtas un mēs sāksim ar Rīgu un Pierīgu. Un šeit mēs varam redzēt, kādas bija apkuras cenas pagājušajā apkuras sezonā, tātad maijā. Un īpašu uzmanību šajā tabulā mēs varam pievērst Piņķiem un arī Babītei. Tur bija viens no zemākajiem tarifiem vispār Rīgā un Pierīgā. Bet tagad šajā jaunajā apkuras sezonā mēs redzam, ka tieši šīs apdzīvotās vietas ir kļuvušas par tarifa pieauguma rekordistiem. Tātad, kā tikko redzējām, tad vēl maijā cena par 1 megavatu stundu bija 39 eiro, bet tagad oktobrī jau 73 eiro par šādu pašu siltuma daudzumu. Un tas nozīmē, ka tie ir plus 34 eiro par 1 megavatu stundu. Tātad atgādināšu, tas ir lielākais lēciens Latvijā, bet ne lielākais tarifs kopumā. Vēl dārgāk apkura ir Mārupē. Tur šobrīd apkuras cena ir 75 eiro par 1 megavatu stundu. Tiesa gan, lēciens šeit nav tik liels, tas ir 21 eiro. Dārgāka apkura būs arī Rīgā. Lēciens par 13 eiro par 1 megavatu stundu. Šeit gan svarīgi ir piebilst, ka tās ir cenas šodien šajā mēnesī septembrī, un piemēram Rīgā vēl ir gaidāms apkuras tarifa kāpums nākamajā mēnesī novembrī, tad no 1. novembra. Un vēl Rīgā un Pierīgā cena ir pieaugusi salīdzinoši mazāk Jūrmalā. Savukārt Ādažu, Kadagas un arī Ķekavas, Rāmavas, Valdlauču un Baložu iedzīvotāji varēs priecāties par nedaudz lētāku apkuru. Bet tagad pāriem pie Vidzemes un Vidzemē cenas pieaugs divās apdzīvotās vietās, tās ir Cēsis, tur pieaugums nedaudz mazāks. Vairāk pieaugs Aizkrauklē, tur būs plus 8 eiro par 1 megavatu stundu, bet jāsaka, arī ar visu šo pieaugumu iedzīvotājiem, Aizkrauklas iedzīvotājiem Latvijas mērogā noteikti salīdzinoši nebūs tik dārgi jāmaksā, jo arī šis tarifs 43 eiro par 1 megavatu stundu ir krietni vien zemāks nekā vidēji Latvijā. Bet savukārt Vidzemē tarifs nedaudz samazināsies Valmierā un Ogrē tikai par nepilniem 2 eiro, un tad būs 34 eiro par 1 megavatu stundu, un tas ir viens no zemākajiem tarifiem Latvijā. Tik tālu par Rīgu, Pierīgu un arī Vidzemi, bet tagad mēs turpināsim un pārējiem tālāk pie nākamajiem reģioniem, un nākamā mums ir Latgale. Tur tarifs pieaugs Daugavpilī par 14 eiro par 1 kilovatu stundu. Tūlīt aktivizēsim iespēju to arī šeit uzrakstīt. Tātad Daugavpilī šajā apkuras sezonā plus 14 eiro par 1 megavatu stundu. Un tāpat Rēzeknē īpaši uzmanību jāpievērš, jo šeit savukārt ir vislielākais tarifa kritums. Cena krīt. Ja maijā par 1 megavatu stundu bija jāmaksā vēl 49 eiro, tad tagad šajā oktobrī tie ir 30 eiro. Un tas nozīmē, tie ir mīnus 19 eiro par 1 megavatu stundu, un tas ir lielākais cenas kritums visas Latvijas mērogā. Bet tagad gan par Kurzemi.
Kā redzam šeit, bez īpašām izmaiņām, pamatā viss ir iekrāsots zilā krāsā, izņemot Ezeres pagastu, kur par 11 eiro pieaugs cena par 1 megavatu stundu. Bet Zemgalē, pamatā tātad arī bez izmaiņām, bet ir vairākas apdzīvotas vietas, kur apkuras tarifi kritīs, un tā ir Olaine, Ozolnieki, Brankas ciems un arī Ānes ciems. Tātad šajās apdzīvotajās vietās apkura būs nedaudz lētāka nekā aizvadītajā pavasarī. Un, kā jau teicu, Zemgalē nav nevienas apdzīvotas vietas, kur tarifs pieaugtu. Bet tātad kopumā, kā mēs visi kopā tikko redzējām, tarifu atšķirības ir dažādās apdzīvotās vietās tiešām ļoti lielas. Tātad 30 eiro Rēzeknē līdz 75 eiro Mārupē par vienu un to pašu siltumu daudzumu. Atgādināšu, ka tās ir cenas šajā mēnesī, bet pat labam izvērtēšanā ir 16 siltuma apgādes tarifu projekti un vairākās pilsētās tarifi mainīsies vēl 1. Novembrī.